tu kā, kas Latvijā dzimis kā krievs, kas nonācis ir Latvijas basketbolā, nu, zin kā, varētu tev uzprastīt, nu, a kā tu saredzi šo te mentalitāti latviešu basketbolistu? Jo mums dominē šajā sportveidā latviešu basketbolisti, ja, ka, nu, arī ir visādā ziņā, ja mēs saprotam, ka tie ir latvieši, kas spēlē. Tu esi krievs, tev ir no šajā ziņā priekšrocība, jo tu redzi citādi, no citas puses viņus. Latviešu treneri, nu, kā latvieši skatās uz latviešiem? Kā tu skaties uz viņiem? Ko tu redzi? Varbūt atšķirība nav tieši latviešu vai krievi. Jā. Nu, tāda liela atšķirība. Ja mēs arī paskatāmies, teiksim, daudz krievu treneri ir futbolā, bet Latvijas futbolam arī nav baigie panākumi. Nē. Vai Latvijas hokejam. Nu, tādā mērogā, kā Kristaps Porziņš, pieņemsim, jā. Mm-hmm. Tā kā mēs nevaram teikt, bet es domāju, ka vienkārši katram jābūt prasīgākam pret sevi. Mm-hmm. Ja treneris būs prasīgāks pret sevi jaunatnes basketbolā, ja trenējot 8-gadīgs puiks, un viņš gribēs viņam iemācīt, un viņš ies ar deksmi, ar fanātismu, tad nav starpības, vai tu Latvijas vai krievs. Mm-hmm. Tu vienkārši uzstādi noteikumus, prasības, un tu esi prasīgs pret sportistiem, lai viņi strādātu, lai viņi izdarītu. Un es domāju, ka tāda cilvēciskā īpašība ir piemīta, es domāju, visiem, jebkuram cilvēkam. Kad viņš, piemēram, tagad apņēmies kaut ko darīt, tagad paiet nedēļa, divas, trīs, un tad jau tā uzmanība pazūd. Un tad atslābinās un palaiž garām daudz detaļas. Nu, bet strādājot... Tas nav viegli. Klubos strādājot, tu taču šaties šos sportistus, ja? Šīs īpatnības, rakstura iezīmes un tās, nu, tās etniskās atšķirības, tur neizbēgam var redzēt. Ja? Rakstura iezīmes kaut kādas specifiskas. Ja? Latvietis, lietuvietis. Ir starpība. Jā. Ir starpība. A kāda ir? Nu, garā iekšējā garā. Gars. Kaujinieciskais tāds, nu, piegājiens lietai varbūt. Bet es domāju, tā arī Lietuvā konkurence veido to, tāpēc, kad visi Lietuvā spēlē basketbolu, un tikai pēc tam iet uz citu sporta vietu. Un visi grib būt basketbolisti. Katrs vecāks grib, lai viņa bērns Lietuvā būtu basketbolisti. Un es domāju, tā atlas kopēji arī atrod tos raksturs. Nu, tādus, kas no tās māsas atsījājas. Ja mēs paskatāmies tehnisko arsenālu, es neteikšu, ka latvieši ir vājāk tehniski arsenālā kā lietuvieši. Un noteikti ir augstākā līmenī nekā krievis basketbolisti. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.